apskatīsim dažādus ciberelektronikas loģikas elementus, kuri tiek izmantoti dažādu ierīču darbībā, veidojot dažādas loģiskās schēmas, nodrošinot dažādus loģiskos pārslēgšanās risinājumus. Un pirmais no loģikas elementiem, kuru mēs apskatīsim, būs loģikas elements ne, jeb loģiskā inversija, kuru jūs redzat arī attēlā. Loģiskais elements ne, kas veic tātad loģisko noliegumu, jeb inversiju. Ko tad tas nozīmē? Tātad loģiskā inversija, jeb noliegums pasaka to, ka, ja ieejā mēs padodam loģisko viennieku, tad izejā būs loģiskā nulle. Ja ieejā mēs padodam loģisko nulli, tad izejā būs loģiskais viennieks. Tātad ieejā padodot vienu loģisko signālu līmeni, mēs izejā saņemam pretēju loģisko signālu līmeni. Tas nozīmē, ka šis loģiskais elements ne veic ieejas signāla inversiju. Kā tad tas strādā? Tātad apskatīsimies simulācijā. Šobrīd ieejā mums ir padota loģiskā nulle, pēc izejā ir viennieks. Par to liecina arī gaismas dioda, kas spīd. Tad, kad mēs padodam ieejā 1, izejā ir 0. Un mainot šos loģiskos līmeņus, mēs redzam, ka mainās izejā tātad loģiskie līmeņi uz pretējo. Tātad, ja ieejā ir 1, tad izejā ir 0. Apskatīsim loģisko un elementu, tātad, kurš veic tātad loģisko konjunkciju, kuram izejā loģiskais viennieks parādās tad, kad visās tā ieejās ir loģiskais viennieks. Tas nozīmē, ka tikai un vienīgi tad, kad visās ieejās mēs padosim augstu signālu līmeni, jeb 1, tad izejā parādīsies 1, jeb augsts signāla līmenis. Citos gadījumos, kad kaut vienā no ieejām būs 0, izejā arī būs 0. Tad pārbaudīsim, kā tas strādā. Tad šobrīd tad mēs padodam abās ieejās 0, izejā vērtība loģiskā ir 0. Padodot pirmajā ieejā 1, otrajā 0, izejā joprojām ir 0. Samainot loģiskos līmeņus vietām, izejā joprojām ir 0. Un tad, kad mēs abās ieejās padodam vienlaicīgi augstu līmeni 1, tad tikai un vienīgi izejā parādās loģiskais viennieks. Par to liecina arī gaismas dioda. Vai elementam izejā augsts signāla līmenis, jeb loģiskais viennieks parādās tad, kad kaut vienā no ieejām tiek padots augsts loģiskais signāla līmenis, jeb 1. Un tikai vienīgi tad, kad abās ieejās ir 0, izejā būs loģiskā 0, jeb zemes signāla līmenis. Pārbaudīsim, kā tas strādā. Tad šobrīd abās ieejās padots loģiskais 0, jeb zemes signāla līmenis. Tāpēc izejā arī redzam, ka ir zemes signāla līmenis, jeb 0. Ja padosim pirmajā ieejā 1, tad izejā loģiskais līmenis mainīsies uz 1, jeb augstu signāla līmeni. Samainot loģikas līmeņus vietām, ieejās, izejā redzam, ka arī ir 1, jo joprojām kaut vienā no ieejām tiek padots viennieks, tāpēc izejā ir 1. Un, protams, gadījumos, kad abās ieejās ir 1, tad arī izejā ir loģiskais 1. Tātad pietiek padot uz kaut vienu no ieejām viennieku, jeb augstu signāla līmeni, lai izejā nodrošinātu viennieku, jeb augstu signāla līmeni. Skatīsim loģikas elementu vai ne, kurš tātad ir loģiskās disjunkcijas inversijas elements. Tas nozīmē, ka tas veic loģiskās disjunkcijas inversiju. Loģiskā disjunkcija, atgādinu, bija loģikas elements tātad vai, kurš tātad izejā nodrošināja augstu signālu līmeni tad, ja kaut vienā no ieejām bija loģiskais viennieks, bet tad, kad abās ieejās bija 0, tad izejā bija 0. Loģiski jau ir saprotams, ka loģikas elements vai ne veicot inversiju nodrošina pretēju darbību tam, kā darbojas loģikas elements vai. Tas nozīmē, ka ir sagaidāms, ka mēs novērosim pretējus izejas signālu līmeņus tiem līmeņiem, kādi būtu bijuši vai elementa gadījumā. Pārbaudīsim. Loģikas elements vai ne izejā
nodrošina augstu signālu līmeni, jeb vieninieku, tad, kad abās ieejās mēs redzam, ka ir loģiskā nulle. Tad, kad kaut vienā no ieejām mēs padosim loģisko vieninieku, izējā signāla līmenis būs nulle. Samainot vietām, mēs redzam, ka joprojām izējā signāla līmenis ir nulle, jeb zems signāla līmenis. Tad, kad abās ieejās ir viennieki, izējā joprojām ir loģiskā nulle, tātad pilnīgi pretēji tam, kā darbojas vai elements. Tas nozīmē, ka izmantojot loģikas elementu vai ne, jūs varat nodrošināt inversiju vai elementa. Apskatīsim loģikas elementu un ne, kurš veids tātad konjunkcijas inversiju. Tas nozīmē, tas darbojas pretēji loģikas elementam un. Tas nozīmē, izējā loģiskie līmeņi pretēji loģikas elementa un izējas līmeņiem. Piemēram, šobrīd, kad abās ieejās ir nulles, tad izējā ir viennieks, jeb augsts signāla līmenis. Ja atceramies, tad loģikas elementam un, ja abās ieejās bija nulle, tad izējā bija nulle. Un ne elementam ir pretēji. Ja abās ieejās ir nulle, tad izējā ir 1. Tieši tāpat ir, ja mēs padodam uz vienu no ieejām viennieku, tad izējā joprojām ir 1, jeb augsts signāla līmenis, kas atkal ir pretēji un elementam. Samainot vietām, loģikas līmenis ieejās, izējā joprojām redzam, ka ir loģiskais viennieks. Un tikai un vienīgi tad, kad abās ieejās ir 1, tad mēs redzam, ka izējā ir loģiskā nulle, kas nozīmē, ka loģikas elements un ne darbojas pretēji loģikas elementam un. Tātad veids loģikas elementa un inversiju. Tagad apskatīsim loģikas elementu izslēdzošais vai, kurš ir principā nevienlīdzības elements. Tas nozīmē, ka loģika ir tāda, ka izējā parādās loģiskais viennieks, jeb patiesa vērtība, jeb augsts signāla līmenis, tad, kad ieejās ir atšķirīgi loģiskie līmeņi. Tas nozīmē, uz abām ieejām, ja tās ir divas vai uz visām tātad ieejām, šajā gadījumā ir jāpadod atšķirīgi loģiskie signāla līmeņi. Tātad tie nedrīkst būt vienādi ieejās. Tādā gadījumā, ja tie nebūs vienādi ieejās, izējā varēsim iegūt loģisko viennieku. Pārbaudīsim, vai tas tā strādā. Tātad šobrīd ieejās abās ir loģiskā nulle, tāpēc izējā ir loģiskā nulle, jo abās ieejās ir vienādi loģiskie signāla līmeņi. Nomainot loģisko signāla līmeni pirmajā ieejā, mēs redzam, ka izējā parādās loģiskais viennieks, jo abās ieejās šobrīd ir atšķirīgi loģiskie signāla līmeņi. Samainot vietām, mēs redzam, ka arī izējā parādās loģiskais viennieks, jo atkal ir dažādi loģiskie līmeņi ieejās. Savukārt tad, kad abās ieejās ir loģiskais viennieks, līdzīgi kā tad, kad abās ieejās bija loģiskā nulle, izējā parādās loģiskā nulle, jo ieejās ir vienādi loģiskie līmeņi. Tātad loģiskais elements izslēdzošais vai izējā nodrošinās augstu signāla līmeni tad, kad ieejās būs atšķirīgi loģiskie līmeņi. Loģikas elements izslēdzošais vai ne. Iepriekš apskatījām, kā darbojas loģikas elements izslēdzošais vai, kurš darbojās tā, ka izējā nodrošināja augstu signāla līmeni tikai un vienīgi tad, kad ieejās nebija vienādi loģiskie signāla līmeņi. Proti, tad, kad ieejās bija atšķirīgi loģiskie līmeņi, tad izējās bija 1. Savukārt tad, kad ieejās tika nodrošināti vienādi signāla līmeņi, nulles vai viennieki, tad izējā bija 0, jo loģikas elements izslēdzošais vai darbojas tā, ka izējā padod viennieku pie atšķirīgiem ieejas signāla līmeņiem. Savukārt loģikas elements izslēdzošais vai ne, ko mēs šobrīd apskatām, darbojas pretēji loģikas elementam izslēdzošais vai, jo tas izējā nodrošina loģisko līmeni 1, jeb augstu signāla līmeni, tad, kad abās ieejās ir vienādi loģiskie līmeņi. Šajā gadījumā mēs redzam, ka izējā ir viennieks,
jo abās ieejās ir loģiskās nulles. Ja kaut vienā no ieejām mēs padosim viennieku, mēs redzēsim, ka izējā loģiskais līmenis nomainīsies uz nulli. Šobrīd mēs to arī redzam. Samainot vietām, mēs redzēsim līdzīgu darbību, tātad izējā arī šajā gadījumā parādās nulle, jo ieejās ir atšķirīgi loģiskie līmeņi. Savukārt tad, kad abās ieejās būs viennieki, līdzīgi kā tad, kad abās ieejās ir nulles, mēs novērosim, ka izējā ir loģiskais viens. Šobrīd mēs to arī redzam. Tātad izslēdzošais vai ne darbojas pretēji izslēdzošajam vai un nodrošina izējā augstu signālu līmeni pie vienādiem ieejas signālu līmeņiem.